Es ļoti daudz strādāju un saku dažas lielas gleznas no latviešu bēdīgās dzīves. Pie mums nāca Sniķers un Suta, tātad citi tie penzieši, un daudz tika runāts par īpatnēju latvisku glezniecību. Mēs ticējām, ka pēc briesmīgiem pārbaudījumiem dzīvos latviešu tauta, un mākslā mēs runāsim nedzirdētu valodu. Par zelta laikmetu domājām, un kad bijām diezgan runājuši, sākām strādāt. XIX. Gadsimtā un arī 20. Gadsimta sākumā lielākā daļa mākslinieku nāca no zemnieku ģimenēm. Viņi bija saimnieku arī bērni, arī parastu zemnieku, krodznieku, bet Jēkabs Kazaks bija viens no retajiem, kurš ir dzimis Rīgā. Viņš ir rīdzinieks, un to arī ir jūt, ka viņš ir tāds, nu, viņš vairāk uzdrošinās, viņš ir novatoriskāks savā mākslā. Kad ir tas pilsētnieciskais gars viņā kopš dzimšanas iekšā. Dzimis ir viņš nabadzīgā ģimenē un tēvs bija vienkārši sētnieks. Tā kā nekāda lielā pārticība tā nevarēja būt, bet tāpat laikā Jēkabs tika sūtīts reālskolā, viņš ir beidzis reālskolu. Kazaks ir vienkārši sētnieka dēls. Ja? Un varbūt tāpēc vēl jo apbrīnojamāk tā viņa vēlme pašam izglītoties, pašam noskaidrot savas patiesības mākslā. Mācoties Ata Ķeniņa skolā, viņš gāja cauri Jūlija Madernieka studijai, kur satikās jau ar dažu labu citu nākamo modernistu, un kur skolas laiku, tāds skolas biedrs, un tos draugs viņam bija Kārlis Baltgailis. Tur 1913. Gadā Kazaks iestājās Vilhelma Purvīša vadītajā Rīgas pilsētas mākslas skolā, bet, diemžēl, tā izglītība bija pāris gadi. 1915. Gadā, kad tuvojās Pirmā pasaules kara fronte Rīgai, tad skolu slēdza, administrācija evakuēja uz Petrogradu. Purvīts panāca to, ka 11 skolas audzēkņi varēja turpināt mācīties kaut kur Krievijas mākslas skolā. Jēkabs Kazaks devās uz Penzu, tāpēc, ka tur mācījās viņa draugs no reālskolas laikiem Kārlis Baltgailis. Nu, un tad Penzā ieradās arī Romans Suta, un Suta aicināja arī citus skolas biedrus, un atbrauca Ubāns un Tone. Un Johansons. Kazaks nebija saistīts ar šo zaļās puķes, ar mākslinieku tādas kopas vai pūciņa zaļā puķa loku. Viņš tā kā atstatu no tā Rīgas laikā, Rīgas periodā turējās un nebija pieaicināts. Un tikai tās Penzes, ja, tas neilgais Penzes laiks satuvināja Kazaku ar šo nākamo Rīgas mākslinieku grupas kodolu. Skolas mācības varbūt nu tā, tās viņiem nevisai patika, jo tās bija ļoti tādas tradicionālas, konservatīvas. Bet viņi rīkoja skolēnu izstādes, un tur tad tie rīdznieki tie bija tie, vienmēr tie avangarda mākslinieki, kurus visus ievēroja. Mākslā radās šīs te jaunā izteiksme, tāda neadaptētā, nesapratā, visi šie te daudzie virzieni. Ja? Tas bija, es domāju, ka tāds laiks vairāk nav bijis mākslā. Ja? Kad radās ļoti daudz tādi avangarda virzieni, kas nu, ko meklējumi, kā mākslinieki realizējas, un sabiedrībai vajadzēja laiku, lai to uztvert, lai to saprast, lai to pieņemt. Arī iepriekšējā paaudžu māksliniekiem, ja, viņi tāpat ir nu, tādas sabiedrības locekļi. Ja salīdzināt tām iepriekšējām paaudzēm, kas apzināti tādu nacionālo mākslu veidojot, tiecās pēc atzītas akadēmiskas izglītības, tad šī modernista paaudze, tie bija mākslas skolu audzēkņi. Ja?
Un galvenie iespaidi bija pašapgūti. Vai nu tie bija vecmeistari muzejos un galerijās redzē, un modernā māksla galerijās. Ja? Tie bija tie galvenie, un, protams, sava laika mākslas literatūra, mākslas žurnāli jaunākie, tas viņus tā kā baroja, uzlādēja un deva šos jaunos iespaidus. Kazākam un viņa skolas biedriem bija arī iespējas tikt uz Maskavu, kura dzīvoja Aleksandrs Drēviņš. Viņš rakstīja vēstulēs, kad ir atklāta Šķukina galerija. Tātad Šķukins bija krievu fabrikants, kurš pirka franču mākslu tieši Parīzē un veda uz Maskavu un rādīja. Un, nu, viņam ir ārkārtīgi tiešām izcila kolekcija. To tagad var redzēt Maskavā Puškina muzejā un Pēterburgā Ermitāžā. Un tur bija 51 Picasso darbs, tur bija Derains un Gauguins un arī Van Goghs, Cezāns. Nu, Monet, nu, tādi ļoti izcili darbi. Atšķirībā no Jāzepa Grosvalda, Kazaks nereizi neaizbrauc nekur tālāk par Maskavu vai Petrogradu. Ja? Rietumu Eiropas virzienā viņam nebija izdevība. Kazāku īpaši ietekmēja André Derains. Franču glaznotājs, kurš atšķirībā no Picasso nebija kubists, bet viņš nu, tā izmantoja formu vienkāršojumu, ļoti lakoniskas formas, stilizāciju. Un tieši Derains iespaidā tapa Kazāku lielie bēgļi. Fenomens ir tā latviešu vājība, mīlestība uz André Derainu. Un tur ir šīs Deraina tā saucamā gotiskā perioda darbi. Jā, tad tas ir 18. Gadu sākums. Un šīs te vertikalizētās, pastieptās figūras. Jā, to, ko mēs redzam, atbalsojamies pie Kazaka. Jā, bet Kazaks to pārstrādā, piemēram, ļoti oriģinālā veidā. Jā. Bēgļi ir nu, mūsu latviešu mākslas klasika, viens no izcilākajiem darbiem. Tas ir 2 metrus augsts vertikāls darbs, kur tātad ir viena bēgļu ģimene attēlota, bet kas simbolizē visus latviešu bēgļus. Un tā pelēkā krāsu gamma un arī formu deformācija, tas viņam nāk no Derēna tādu iespaida. Un tās ir tās divas lielās nacionālās tēmas, ko Pirmais pasaules karš rosina, jā, tātad strēlnieki un bēgļi, jā, un ja Grosvalds vairāk nosvarās uz strēlnieku tēlojumu, tad Kazaka specialitāte ir bēgļi. Šis penzas laiks, zināms, ir no Kazaka piezīmēm, un, nu, tur ir dažādas lietas, tur ir gan kā viņi tur badojās, ka nav ko ēst, un tad nopērk gurķus tirgu, iesālu, un tad ēd ar maizi, un tad tas ir necik garšīgi. Bet tāpat laikā kaut rīko kaut kādas ballītes, un tur tiekās, nu kā jau jauni cilvēki. Nu, brīžiem tur ir, ka viņi sarīko sev ar kādus svētkus, un kāds viņus tur uzņem, bet, nu, kad, kā man liekas, tas ir tas viņu pašu izdotais žurnāls, ja, kur, ja vēstos tagad neatceros, sēžam vienā pulciņā, kožam vienā pulciņā. Ja. Gads, tas ir laiks, kad ir Rīgā ienāk Vācu armija, un kad tad viņš glezno darbu, kas sauc pie galda, žanrs, kur glezno savus vecākus. Un viņš sēž pie tukša galda, jo tas bija tiešām tāds laiks, ko mēs pat nevaram iedomāties, cik viss Pirmā pasaules kara laiks, un pēc tam, cik tas bija ļoti skarbs, bet kad mākslinieki tomēr neskatoties uz visu strādāja. Un arī tēvs
ir glezas centrā, kur līdzīgs jau gandrīz ģindenim, tieši kaulainas rokas un seja tāda skarba. Nu, ar to Kazāks gribēja parādīt, ka nu, to savu laiku, to attieksmi pret laiku. Nu, arī te Rīgas laikā, ja cilvēkiem nebija ko ēst, tukšās ielās stāvēja mājas, melnas no tums un domas stiga neziņā. Ja, ziemu gleznoja bēgļus un vecāku portrejas. Es nesu malku un krēslā kurināju krāsni, logas čirbās vēši savu, vēl zīmējusi strēlnieku dzīves. Ja apkārt klausās traģēdijas, tad mākslinieks, talentīgs mākslinieks atrod šo te formu, kā to paust, kā to izpaust. Ja? Es domāju, ka tas liecina par pašu mākslinieku tādu ļoti labu gan intuīciju, gan arī to, nu, to formas pārvaldīšanu, ka tas notiek tik pārliecinoši, ja? Ka mēs skatāmies uz to, un nedomājam, kā tas ir veidots un kā tas ir gleznots, kā tas ir domāts, bet mēs pilnīgi ļaujamies šim pārdzīvojumam, skatoties uz šiem mākslas darbiem. Nu, tas liecina par mākslinieku talantu. Viņš uzglezno tādu darbu karš. 1920. Gadā, kas ir Satversmes sapulces pasūtījums, nu, un tātad viņam par to ir arī līdzekļi, lai viņš varētu normāli dzīvot un strādāt. Tas nonāca Rīgas pilsētas mākslas muzeja ēkā, kas tad jau bija, nu, padomu laikā Latviešu un Krievu valsts mākslas muzejs. Tā kā tur ir fonā Latvijas karogs, jo tas darbs ir ļoti nosacīts, ļoti tāds ekspresīvs, un nu, tur ļoti labi jāieskatās, lai to tur tā izdomātu. Tad tas tika norakstīts un iznīcināts. Salīdzinoši daudz ir pašportretu, jo nu, nevienam citam tur nebija laika īpaši tur sēdēt par modeli. Un tad viņš ir glaznojis sevi. Nu tādu, varbūt tādu diezgan tādu bravurīgu un arī tādu, nu, pašpārliecinātu, kā jau jauns cilvēks, kurš par sevi ir augstās domās. Nu un arī no pēdējā gada darbiem to dzīvīgumu arī Kazaka un to viņa kolorista tādu, nu, tagad vēlēšanos atvēzienu un arī to ekspresiju. Rāda tā brīvā kopija pēc Tintoretta vakarēdienu. Ja. Ir cilvēki, kas vispār to nesaist ar kad ieraugu, nesaist ar Kazaku, ja. Viņam it kā ir tik atšķirīgi tas rokraksts tur. Tā kopija ir ļoti brīva, un tad tur ir tas attēlos brīdis, kad Kristus saka tiem mācekļiem, ka viens no jums mani nodos, un tur arī ir tas Jūda, kas ir tā izgriezies prom, un tāds darbs ir ļoti ekspresīvs un krāsains. Un vispār Tintoretto tāds paliecinātu violetos toņos glazno, bet Kazāks nu, tā pilnīgi ir pārstrādājis tādu ļoti atraktīvu to darbu. Apzināti viņi strādā, ne tikai Kazāks, arī citi tie vienaudži glazno portretus vecmeistaru garā, vecmeistaru manierē. Un tikai tad nāk vēlāk šie modernismi iespaidi. Kad ir karš beidzies, kad ir daudz maz normāla dzīve, tad viņš glezno Dāmas Jūrmalā. Nu, un tā ir glezna, kas ir ļoti daudz bijusi izstādīta ārzemēs un arī kļūsi par tādu tā kā latviešu modernismu etalonu. Tie divi apmēram pēdējie dzīves gadi rāda, kad Kazaks ir interesējies par krāsas ekspresiju, ka tur jau ir tādas fomistiskas ievirzes. Tā laikā viņš aizrāvās ar zilo krāsu. Ar zilo krāsu viņa iespaidoja Elijas darbu. Tā kā no vienas puses Kazāks ļoti nu, it kā uztvēra visu to, ko var paņemt no citiem māksliniekiem. Bet tāpat laikā viņš ir izteikti individuāls.
Un nu, pastāv uzskats, ka viņš mūsu modernismā ir tas nu, oriģinālākais mākslinieks. Mākslinieki apzinājās sevi kā unikālus indivīdus, un viņi saprata šī unikalitātes vērtību, ka viņi gribēja distancēties no tādas amatniecības. Viņi saprata, ka tas ir tas vērtīgais, tas interesantais, ko indivīds par sevi var stāstīt savā unikālajā izteiksmē, ja, mākslas valodā. Un nu, tas stāstīja par tādām, nu, par tādu personības nozīmes apzināšanos, kas jaunai nācijai bija ļoti svarīgi. Viņi mēģina organizēties, ja, tādu mākslinieku grupu savu, ja, savus uzskatus, meklē arī nu, savu peļņas darbu kaut kādu, ja, jo uzreiz jau mākslu neviens viņiem nepirka. Tad, kad nopirka, tad arī sākās skandāls. 1920. gadā Rīgas grupas pirmā izstāde notika ar tādu lielu vērienu, un tā bija Rīgā tiešām ārkārtīgi tāds būtisks notikums. Un inteliģence uztvēra ļoti atzinīgi gan kritika, gan mākslinieki, gan mūziķi. Bet lieta bija tāda, ka Rīgas pilsētas mākslas muzejs un Latvijas valsts mākslas muzejs nopirka katrs vienam darbam no visiem māksliniekiem. Vilhelms Purvītis atbalstīja un atļāvās no Rīgas grupas pirmās izstādes ja, iepirkt darbus, ja tas savukārt citiem bija milzīgs nu, baļķis, jeb skaba ar gacī, ja? Tā tiek šķiesta valsts nauda par smērējumiem. Tie divi, kam bija vislielākā varbūt tāda nu, teikšana un arī iespējas bija Jānis Roberts Tilbergs un Rihards Zariņš. Un tad viņi lūk sarīkoja šo te Kasparsonādes pasākumu. Viņi uzaicināja savus skolniekus, Kasparsonu, Manguli, Petersoni, Munci, un viņi saglaznoja darbus. Un uztaisīja to Kasparsona izstādi, kas bija būtībā tāda nu, fiktīva izstāde, jo nu, Kasparsons viens tur nebija pielicis roku. Nu, un uz to it kā kritika neuzķērās, bet, nu, protams, kad ievēroja, ka tas bija. Nu, un tad viņi sarīkoja Latviešu biedrībā sanāksmi, kur par visu varu gribēja Nu, iznīcināt Rīgas mākslinieku grupu. Tas, manuprāt, nekad fonā nenoklusa. Ja? Tie sākuma gadi, ja? Visi tā pirmā, ja? tā sadursmes uzskata un teritorijas dalīšana, ja mēs tā varam teikt. Kazāks, viņš bija ļoti emocionāls, jūtīgs cilvēks, un viņš to ļoti smagi pārdzīvoja. Abas puses kaut kur tomēr pārspīlēja, ja. Katrs savu pārliecību aizstāvot, tas ir neizbēgami, ja, un nebija arī pieklājīgs gājiens, tiksim, tādā veidā no tās vecās paudzes izspēlēt šo te viltus izstādi, ja, un nelaist savukārt šīs viltus izstādes atmaskošanā, nelaist modernistus pie vārda, Kazaks bija gatavs uzstāties, nu, tad tur ir tas stāsts, ja, kad viņi atstāja šo Rīgas Latviešu biedrības zāli, kur uz skatuves ir notikuši vecās paudzes un viņi nolīk to atbalstītāju paraugu demonstrējumu, kā to gleznes moderno virzienu garā. Un tad nu, ir tas stāsts, ka Kazaks iet projām un viņš vēl papildus saaugstējās. Un tas ir tas, kas viņu tā kā, nu, noved līdz tam iznākumam, līdz tai aiziešanai. Man liekas, Ģedards Elijass ir ļoti izjustu nekrologu par viņu uzrakstījis un arī Suta par Kazaku, kā par laika biedru un līdzgaitnieku un draugu ir ļoti
labi uzrakstījis, un vēlāk ar, teiksim, interesanti, piemēram, Mugu Skūmi ierodās no Krievijas, atgriežās Latvijā tieši uz kazaku bērēm. Viņi nekad nesatiekās. Ja? Un tas ir, teiksim, Rīgas grupa zaudē šos divus līderus 20. Gadā, ja februārī pirmajā aiziet Grosvalds Parīzē, nomirstot ar šo spāņu gripu, kas pļāva kā mēris cilvēkus. Un rudenī, novembrī aiziet kazaks ar tuberkulozi, ja, un tad savukārt tie nākamie grupas līderi ir tādi runas vīri un šo teorētisko uzskatu turētāji, tad ir Romans Suta un Uga Skūme. Latvijas cilvēku tādu kultūras izpratne, vērtības, bija nu, ļoti, ļoti tādā tuvu stāvošas, varbūt tās vispār Eiropas kultūras vērtībām tajā laikā. Latvija kā nācija gāja šo Eiropas attīstības ceļu arī mākslā, ar savām vērtībām, un nu, tas bija, māksla bija liecinājums tam, ja?